Daugavpils cietoksnī, netālu no Marka Rotko mākslas centra, turpinās darbs pie izstāžu telpas izveidošanas uz 7. bastiona pulvera noliktavas bāzes, kas nākotnē pārvērtīsies par Martinsona māju. Šī vieta būs pilnībā veltīta Daugavpilī dzimušajam izciliem keramikam Pēterim Martinsonam. Šeit atradīsies viņa darbi un ar biogrāfiju saistītie priekšmeti. Pulvera noliktavas restaurācija, kas tiek realizēta ar Latvijas-Krievijas pārrobežu sadarbības programmas finansiālo atbalstu, norisinās saskaņā ar stingriem vēsturiskā autentiskā kritērijiem. Jumts, kas bija jāpazemina līdz oriģinālajiem līmenim, tagad ir pilnībā pabeigts. Tika atjaunotas arī ventilācijas caurules, kas bija izbūvētas 19. Gadsimtā, lai apkarotu mitrumu. Apjomīgie darbi veikti arī pašas noliktavas iekštelpās. Šeit nevien no jauna ievilka komunikācijas un izveidoja starpsienas, bet arī veica fermentēšanas tvertņu saržģītu daļēju demontāžu. Uz šādu risinājumu uzstāja Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde, un tas ietekmē arī būvdarbu plānu. Visu darbu pabeigšana tika pārcelta šī gada oktobrī. Pie pulvera noliktavas turpinās teritorijas labiekārtošana, rotuļu laukumu ierīkošana, amatnieku tirdzniecības vietas izveide un citi darbi. Pēc tam šeit iestādīs ābeles, tādējādi atjaunojot ābeļdārzu, kas te atradās iepriekš. Martinsona māja kļūs par nozīmīgu Marka Rotko mākslas centra kompleksa papildinājumu. Centra speciālisti uzsver, ka ekspozīcija jau ir sagatavota izvietošanai jaunajās telpās. Šobrīd jau ir pavisam gatava tā ekspozīcija, kura ir gatava pārbraukt uz jaunveidojamo Martinsona māju. Tur būs Martinsona gan keramikas darbi, gan grafikas darbi, gan arī viņa paša iedzīves priekšmeti, arhīvs, fotogrāfijas, bet šī māja tik tiešām būs pilnībā veltīta Martinsonam. Laiku pa laikam mēs mainīsim pašu pastāvīgo ekspozīciju. Attiecīgi mēs viņu veidosim tā, lai varētu Pētera Martinsona darbus izrādīt pilnvērtīgāk, jo mums viņu tik tiešām ir palikusies diezgan liels apjoms, gandrīz 600 vienības. Jaunā ekspozīcija ļaus nevien saglabāt Pētera Martinsona mantojumu, bet arī pastāstīt par to reģionālajā līmenī. Meistara vārds ir plaši pazīstams ārzemēs, taču daudzi to atklās šeit, keramika dzimtenē. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.